Par ķīmijas un farmācijas nozares līderi šogad Latvijas darba devēja konfederācija atzina Latvijas ķīmijas un farmācijas uzņēmēju asociācijas valdes priekšsēdētāju Vitāliju Skrīveli. Skrīveli mums ir ideāls mūsdienu uzņēmēju salikums. Viņš ir gan zinātnieks, molekulāru biologs, viņš ir uzņēmējs lielisks, un viņš ir arī cilvēks, kas ieguldījis milzīgu darbu Latvijas attīstībā un panāca arī to rezultātu, kā šobrīd nozarē ir. Paldies jums! Es pārstāvu ķīmijas un farmācijas nozari, par to esmu lepns. Mēs esam pirmā piecinieka apstrādājošā rūpniecība, kas eksportē, bet es gribētu teikt, ka mēs esam pirmajā vietā pēc pievienotās vērtības uz vienu strādājošo. Mums ir augsts apgrozījums uz vienu strādājošo, salīdzinot ar lielo kokrūpniecības un pārtikas rūpniecība. Ja domājam par Latvijas nākotni, tad, protams, es arī kā cilvēks gribētu dzīvot valstī, kas ir ģeopolitiski droša, kas ir balstīta uz zināšanu ekonomiku un kas ir sociāli vienlīdzīga valsts. Un tas, ko mēs farmācijā darām, mēs regulāri ieguldam savus līdzekļus, nopelnītos līdzekļus līdz pat 15% no apgrozījuma jaunu produktu izstrādē, tā, lai visu laiku tas zāļu klāsts, ko Latvijas ražotāji ražo un eksportē, papildinātos, jo ražošanā, jebkurā ražošanā šobrīd nu, mums ir globāla konkurence. Mums jākonkurē ar čehiem, ar ķīniešiem, ar meksikāņiem, ar jebko. Un tāpēc, kas ir ļoti būtiski tomēr, un ko darbu veic gan darba devēja konfederācija, gan arī atbildīgās ministrijas, mēs tā sakam, ka viņa veic, uzņēmē darbības vīdes attīstīšanu un mūsu ražotāju konkurētspējas veicināšanu. Un, protams, nu, tā sāpīgākā un vajadzīgākā lieta mēs varam izdarīt vairāk. Varam. Mēs esam atvēruši daudzus tirgus, farmācijas uzņēmumi, patreiz eksportē savu produkciju uz 60 valstīm, Latvijas farmācijas uzņēmumu. Viņi eksportē 95% no saražotā. Mums trūkst kvalificētu kadru. Mēs aicinām tos, kas ir aizbraukuši no Latvijas. Mēs meklējam tuvākajās ārzemēs dalībniekus. Mēs ejam uz skolām, universitātēm, stāstam, ka eksaktējām zinātnēm ir nākotne. Ne tikai ķīmija un farmācija, bet arī informācijas tehnoloģija, mašīnu būve un metāla apstrāde arī ir vajadzīga, jo tās ir iekārtas, tās ir tehnoloģijas. Nu, tā mēs sakam, tā mēs strādājam, cīnamies un augam.